Re, viss ēters ir te! Krievija nevar paplašināt savu drošību uz citu valstu drošības rēķina. Tā uzsver Latvijas vēstnieks Ukrainā Ilgvars Kļava. Kijevā intervijā Latvijas televīzijai viņš sacīja, ka draudu līmenis pie Ukrainas, kur Krievija koncentrējas karaspēku, ir paaugstināts un rietumvalstis turpinās atbalstīt Ukrainu. Ne, tas pats fakts nav apstrīdams, ka karaspēka kustība, Krievijas karaspēka kustība un karaspēka koncentrācija Ukrainas robežu tūmā ir vērojama. Ar kādu mērķi, teiksim, tur ir ļoti dažādas interpretācijas, bet katrā ziņā nu, tas draudu līmenis ir paaugstināts. Šis nav varbūt pēc savas dziļākās būtības jauns drauds, teiksim, kopš 2014. Gada šie draudi ir bijuši permanenti. Ukraiņi vienkārši ir iemācījušies dzīvot šajā te permanento draudu situācijā. Vai šī ir kaut kāda citāda situācija šoreiz? Šī savā ziņā ir varbūt citāda, teiksim, pēc tiem elementiem, kas tiek izvērsti vai kas tiek koncentrēti, un tas, ka tiek veidotas, nu, faktiski militārā struktūra vai bāzes militārie atbalsta punkti gadījumā, ja Krievijas politiskā vadība pieņem lēmumu sākt atklāt militāru agresiju, pilna mēroga agresiju pret Ukrainu, tad šo te militāro operāciju varētu sākt ļoti īsā laikā. Teiksim, kaut kādas nu, teiksim, atbalsta vienības jau atrastos ļoti tuvu pie Ukrainas robežām. To ir teikušas gan ASV, gan apvienotā karalista, arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, ka alianse joprojām stingri iestājas un atbalsta gan Ukrainu, gan arī Gruziju, taču tā kā Ukraina nav NATO dalībvalsts, tad militāri alianse neiesaistīsies. Jā, tas ir taisnība. Aliansē nav militāru saistību līguma formā attiecībā uz tieši militāru atbalstu Ukrainai, taču dažāda veida atbalsta NATO dalībvalstis sniedz, notiek kopīgas mācības, kurās piedalās Ukrainas karavīri, tāpat arī tiek pārdots attiecīgi arī bruņojums un dažādas palīdzības paketes, gan letālās, gan neletālās, militārās preces, militārais ekipējums. Vadoties no ļoti vienkāršas pamata postulāta, ka Ukrainai ir tiesības uz pašaizsardzību. Viņiem ir tiesības aizsargāties un aizstāvēt savas valsts teritoriju. Krievija pieprasa, lai NATO vairs nepaplašinās uz austrumiem, lai tiek paziņots, ka Ukraina un Gruzija netiks uzņemta, bet ir arī cits prasības, starp kurām Krievija pieprasa, lai NATO dalībvalstīs NATO atvilkt savus spēkus no Krievijas robežām, lai tur nenotiktu mācības, lai nebūtu alianses klātbūtne. Nu, tas tiešā veidā skar arī Baltijas valstis, kā robežas valsts ar Krieviju un arī Latviju. Kāda ir Latvijas reakcija uz šo te prasību? Nē, nu, liela daļa no šajā te prasības sarakstā ietver Krievijas prasības sarakstā ietvertajām lietām bija zināms jau iepriekš, un vienā vai otrā formā viņas bija parādījušās publiskotas nu, iepriekš jo 20 gadu periodā. Skaidrs, ka tas rada pamatīgu iespaidu par to, ka vēlās viņi saglabāt ietekmes sfēru Eiropā. Man personīgais viedoklis, ka tas ir tas, par ko Krievija prezidents Putins, par ko viņi sapņojuši, kas ir samanāms bijis visos rakstos, daudzās intervijās, ja viņi vēlās ģeopolitisku darījumu, ja, un ģeopolitisku darījumu, tāpēc ir runa par līgumu, lai to piefiksētu uz papīra, ka NATO tālāk nepaplašināsies un ka būs kaut kādas, nu, Krievijas īpašās vēlmes ņemtas vērā, bet skaidrs, ka tas nav vienvirziena ceļš, tā nekad nenotiek reālajā dzīvē. Un, teiksim, Krievija nevar paplašināt savu drošību uz citu valstu drošības rēķinu. Tā kā tas katrā ziņā nefunkcionēs. Latvijas vēstnieks Ukrainā, Ilgvars Kļava, paldies jums par sarunu. Paldies jums!